Viss pusdienu savu pūkojies brauc vēl toļuk. A, tu brauc tad tā citam, jā? Jā, vienu svaņu trejos vītos tur, otru svaņu četros, vienu svaņu trejos, otru svaņu četros, vienu svaņu trejos, otru svaņu četros. Tā jums garas ceļas ir. Nu, vod, gars, gars vai ne gars, bet, redziet, мы уже бы тут гарс нау. Ну я. Это мы устали, как себе, Деус все как проспаким на узле к Христу. И поти себе пана сам сесира. Я спотил, я ну пристери, бею, пазлись там, и как все как претим ну окуш. А если там трей здравдись, а если вина, а мы сот саздин тур. А у одного свадения, я он сок ту навернутый, как тебя углепятся раутись, ну, дорба, там лейдзеги, ну, тогда сагодой грил тебе, без дорба цилваким, дорба дина, а там нау Ивар Свигулис? Да, да, это нау ну шо ракать, скажу, как, вот, а вай Аксенси еще в свадьи подарит про свадьи. Ивар Свигулис, Мановина, и пошум, как себе, Мира Мосе, все про цилваким руноем, а пошум на грибам тупу этим есть, вот как слитись. Вот, jūs šitu, jūs runu varat īrakstēt, bet tu reklamēt nav vajag tu pošulcēt. Kā nevajag? Vajag? Arhīvam. Ko? Arhīvam šeit. Kā, vai tev tā jāzina? Arhīvs tur ir pie debesīs, tur pie Dieva. Manā vārdā pasniegta augsta ūdens glāze savas algas debesīs. Nezaujas. Tev runa jā un nē, kas pāri par visu vajadzēs dot norēkins. Jēzus norādījums. Jā un nē, kas par visu aizēļ tikai jā un nē. Tāpēc tur vajag, kā saka, ļoti, ļoti, kā saka, ot, būt uzmanīgiem. Un redziet, taču šitā pāvesta laikā, jūs ziniet, ka jūs visi varbūt jau esat zinuši par to Malakiju, par Malakiju to, par to grāmatu, kurš aprakstīja pāvestus. Šitam pāvestam. Neesat dzirdējuši? Nē. Nē. Viņa brīnās. Tu to jau dzirdējuši. Es šo nezinu, es dzirdējuši neko pirmā. Nu, pat tu pravestu, ko pāvestu, ka iesvēt tie, kas runāja pa mūsu LNT, visu, kā saka, neesat dzirdējuši. Man nav televizora. Man nav televizora, es arī. Tikā Marija radio man ir. Televizora nav. Redziet, kā 12. Gadsimtā mūks aprakstīja visus pāvestus līdz šitam. Ar pavārdiem. Вот, он та грамота бегас пасаулей. Во, он тура апраксис пар ледаю кушану, пар визу ко мес тагат иекам из дабас, пашес на тасим, тас ир зимес тага носа лайка, ака шкирсу тайсу, та ир зимес. Вот, он, я, он от шита павеста лайка, тагат вис ес дошу курс лаба класса, ну юкс. Во, вот ласиси 24-то отмулит матия нодали. Лаби. Ир евангелис лидзи. Евангелис ир лидзи? Нау? Kā nav? Edgar, dod evaņģēliju. Mīram tuvu ir. Ne, mīram tuvu evaņģēlijas vajag. O tu līdz Matija 24. Nodaļu atversim. Jums ir noteikti. Nu, man ir baltiski, man baznīcā ir šitais, kā saka. Nu, ejam. Bet es jau evaņģēliju neturu, es katru dienu evaņģēliju lasu, es turu šitai evaņģēliju. Jā. Es jums visu laiku runāju no evaņģēliju. Jā. Es visu laiku runāju. Nu, tad, jā, nu, tad. Bet kam man ir nesāt? Ka vajag jābūt sirdī un prātā. Sirdī un prātā. Jā, sirdī un prātā. Sirdī un prātā. Un tāpēc vajag, vod tev turēt, tev līdz pārlasīt, kas? Un kādi apustuļi sēdēja uz Eļas kalna. Pienāca pestītājs. Viņi saka, lūk, kāda celtne un kādi mūri. Patieši, patieši jums saku, atnāk saik, šeit nepaliks akmens uz akmeni. Un viņi tūlīt maina, kungs, kādas zīmes un parādības tavas otras atnākšanas laikā. Celsies tauta pret tautu, valsts pret valsti, vietām bats mēris. Mana vārda dēļ visi jūs ienīs un par jums visu ļaunu runās. Pret jums pacels rokas, priecēju līksmi. Atnāks daudzi manā vārdā, pievilks daudzus, ja iespējams pat izrazētos. Un šīs pasaules evangelijas tiks sludināts visam tautām. Un tā diena ies, kā slas par pasauli, acis, kas uz jumta, lai nekāp kaut ko glābt, kas tīrumā, lai negriežas atpakaļ kaut ko paņemt, lai atceras Lota sievu, kura atskaties, kas Sodomu Gomoru iznācā, paļīgā par sāstam, lai atceras, kas grib ko glābt, sevi pazaudēs. Un ar daudzi atnāks manā vārda, runāši, tur un tur Kristus neticiet, ar Kristu būs kā ar zibeni, no austrumiem līdz rītumiem, no dienvidiem līdz ziemeļiem. Un tā diena ies kā slasts par pasauli. O, to vajag atcer, kā slasts par pasauli. Zini, kā peļis it? Paņi pie mani, šik! Jo, tāda, un tāda. Nu, ko tagad darīt, ne? Labi gatavoties, apdomāt daudz darbus noliekt pie malas, padarīt tos darbus, kuri, kā saka, mūsu skaistus padarītu.
Dieva priekšā, ne cilvēku, es jau tikko jau turināju, ka pasaules slavē pielūkot vai neesat krituši. A kad jums dara to, ko man, mācīgs nav lielgs par mācītāju, atcerēs, ka jūs piedarat mani. O? Nu, ka krituši, ko tad darīt? Tad, nu? Ko? Nu, ja krituši, ko tad darīt? Tad, nu? Ko kritušajiem darīt? Nu, ka krituši grēkā ir. Nu? Celties. Ja. Celties. Nožēlot, ja jūs grēkus nežēlos, tāpat visi aiziesi bojā. Visi. Ja jūs negandrīs par grēkiem, tāpat visi aiziesi bojā. Jā, tas grākšu. Jā, jūsu taisnība nebūs lielākā rakstu, zināt, un farizēju, visi aizies ir bojā. Es pats par to domāju, jūs domāju, rakstu, zināt, kā vieni centās, vai ko. Jā, jūsu taisnība nebūs lielākā par rakstu, zināt, un farizēju, visi aizies ir bojā. Nu, tāpēc, darīt? Kur vajag, kā saka, vat, savas izredzes, izdevības, pats ir runāju par to avīzi, jā? Kāpēc neieliek? Tāpēc, ka savas ir intereses. Tāpēc ir savi, kas apskauš, tāpēc ir tādi, kas grib priekšgalā būt. Kāpēc man neliek? Ots liela namais aizvedu, kāpēc neliek? Es zinu, kāpēc neliek. Ot ir viss. Un visu laiku pārdzīvoju no lieldienām. Dievs, cik maksās tagad, ka tu prasīsi, ka to vārdu dzirdējuši, kur ielikta širds, kur, kā saka, tu pats domu varbūt iedvesi savu svēto garu, un tagad kaut kāds vai kaut kāda. Paņēma nosvieda malā, tāpēc, ka no turienes sūtīts. Ko maksās? Saprotiet? Ja tu sāki uz savu brāļa Nelga, ar Eļi tiesājums. O, jā, Nelga! Jā. Un kādas lietas pie Dieva ļoti tur varenī un simri. Tāpēc tur vajag, kā saka, sevi kontrolēt, sevi aizmirst, sevi nomerdēt, domāt par tām īstām lietām, par Dieva lietām, garīgām lietām. Ot kādas lietas. A darbs mūsus nepazemina, ka mēs tur bobis lauka, ka mēs barojam, tas mūsus nepazemina. Tāpēc tas Dieva darbs, jo visus tos, visi darbi no Dieva, un kas nestrādā, tam nebūs ēst. Tāpēc svētos rakstos un viss pateikts un notiks, a tik mēs gribam vienmēr Dievu apmānīt. Mēs citu darām, mēs no cita noguruši, mēs tam līdzīgi, mēs Dievu gribam apmānīt. Bet tas neiet tā. Un tāda ir mūsu dzīve. Es nostalušu rokas, iešim iekšā. Es jau neesu, kā saka, tāds bezdarbnieks. Tāpēc iešim pie darba. Visu laiku darba. Man tāds pat bija miers, kā baznīcu iesvētīju. Tās pat mirs. Ka es visu nometu pie zemes, sāku ar otrdienu, trešdienu, ceturtdienu. Jūs pats to visu darījat. Palīgi bija mani. Krāns atgavis, bet jumta. Pats. Pats pirmais izcēlos un pats beigās nocēlos. Un vēl prasīju, ka vajadzēja padzīt krānu otrā pusē nostiprināt. Un viņi negrib. Es saku, krānu pārdzīt negrib, saprot. Un ieprasīju, kas ir. No tādas no tās dzīves lietas neko nevar darīt. Jā. Ot vēl trešdien braukšu tik apmaksāt, kā tur būs. Ot, tad visu ir vajadzīga naudiņa. Par naudu nevajag raudāt. Jā, nu, bet maksāt tā vajag. Nepatīk, ka konferencijas visi, ko naudas mās vai ko. Vajag iztikt tā, kā ir. Nu jā, nu bet. Ai, nevajag pieminīt. Nu, kā lai iztiek? Kā lai iztiek? A tā, kā ir. Nu kā tas ir? Nu, kā, nu. A tā, kā ir. Kā tu šo visi nāk, prasa naudu. Kas tev prasa? Visi. Pamāci viņus, pamāci. Ka viņi saprastu, cilvēks nezinu no mājas viet, bet to katra valda, kas nāk no Dieva mutes. O, vajag tā zināt, vairāk suku tur Dievu sirdī pietiks visā. O. Cilvēku tikpat kā nav, kas tā neīdūt neko. No. Nezinu, mēs divi beigās bija krāņi. Jo, tā, viens cilvēks viena firma apmaksāja atvilka mažņo, netik līdz jumtam. Kamēr mēs to kārtojam, atiet otrs. O, saprati, es ir tie priekšnieki runāju. Pirmais mani, pirmo mani izsels. Un visi dēļ slādīgi pasaka, ka es visu laiku būšu kopā. O, te viss. O, te cauri. Paldies, pateicu strādnieki, divi strādnieki bija, neviens nevienu vārdu nepēcīja. Mēs kopā visu strādājam, kopā, kā saka, padarījām visu kādu. Tāpēc, nu, neko nedarīši. Jā. A, vo, a kāpēc mēs jūs nepamudinām, ka būs tev Dievu sirdī, tu naudu nemeklēsi. A, uzskatīsi par mēsliem. Un kā tu izsalcis, ka tu gavēsi, zini, ka tev skaists un gaišs un nevienam citam tāda nebūs galda pie Dieva debesīs. Kāpēc man negavēt tādas laimes dēļ? O? A, mēs,
paši sakam, jā, nav, tā ir, tādi laiki švaki, tā tik labu laiku nav bijis, kā atvest uz mājām pensiju, tam līdzīgi tā tālāk, un tik atved par to, paldies man. Jums ir pensija? Nu, maziņa ir, man ar 27 cikli, ja sāk, kaut kā pielika, tas rajonas pielika 10, nu, jā, nu, 130? Jā. Un pietiek? Kam pietiek? Es vēl viņu tā izmantoju, ka man būtu alga debesīs. Ā. Pārējais, kā ir, tā ir, tās dieva ziņā, vod, kas ir. Jā. Es ne par ko nesūdzos. Viss, kā ir, tā ir. Vot, savs krusts, tās mūsu krusts. Jā. Vot. Es paraužu Dievam prasu, Dievam, nu kāpēc tu teiks, lūdziet, saņemsiet, klauviet, atvērs. Munā vārdā, es visas lūkšanas neseku caur Jēzu Kristu. Dievs, to lūdzu Jēzus Kristus mūsu kunga vārdā. Tāpēc, ka Jēzus tā mācīja. Ne caur Jēzu Kristu, a ko lūksiet manā vārdā no tevi, līdz šiem jūs neesat lūguši, ko lūks manā vārdā, jums visu Dievs dos. Es tā saku, katrā otru lūkšanas nobeigumā, ne caur Jēzu Kristu, caur pašau. Lūdzu, Dievs to lūdzu, Jēzus Kristus mūsu kunga vārdā. Tas privāti. Misijā, kā saka, es to nobeidzu, cilvēkam pateicu, saku, nu cauri mums neiet, kā saka, kā jūs gribiet, publiski dievkalpo nevar jaukt, bet nu es pieturos pie tā, vot ir viss. Tā tur ir Dievs pieņem, varbūt Dievs Dievam ir tas nepatīk, ko tu zini, kā saka, bet nu, kas atklāsimies grāmatā pateiks, ja kas atmet apzinīgi vai pieliek, tas ir nolādēts. Apzināti. Noslēps, jā, kas pieliek vai atņem, nolādēts. Paši Dieva vārdi, saprotiet, ko mēs varam nopelnīt. Tāpēc vajag no tās sargāties, a tas viss apzinīgi ievas savādāk. Caur Jēzu Kristu, es runāju liturgistam visu, nu kā, caur Jēzu Kristu, caur pašolu visu caur. Jā, caur. Kad tev ko pašā puslī raksta caur, aizteiktam durim Jēzus iegāja, caur. Jā. O, caur sienu iegāja, a, caur. O. Nu, jā. A Jēzus teica, manā vārdā ko lūksit, visu jums debes Tevs dos. O, te viss. Labi, ejam, padzersim pienu. Tāpēc kaut grūti stāvēt, pārdomāt un tam līdzīgi tā tālāk. Tāpēc, nu, ko tu zini, varbūt mums tāda izdevība satikties ar jums, varbūt pēdējo reizi, varbūt pirmo reizi, varbūt, kā saka, kas to zina, ko Dievs... Jā, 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 protams, iešu arī. Bet Jēzus tur teicis, kur divi, trīs manā vārdā, es esmu viņu vidū. Jā. Redziet, šitam aut vidū ir pats Jēzus. O, o. Un mēs visu Jēzus tur runājam jā, jā. Un, kā saka, mācam. O. Jā. Pats Jēzus ir. A tu viens pats palīdz, vien tur ir, vai Jēzus nav tur. O, redziet? Nu, neanārā. Jā. Nevar, vai krustu nešķi, atbrauci tālāk nešķi. Labi, labi, iesim. Nekā negairīs pat jau gandrīz šai dienai. Un tādas drēbes ir sarūsies, sapērēja, tā kā es viņas iemērts un nedēļ atstāvēju. Un neiet laikā. Pagājušais veidnieši viņus izgriezu. Un vēl izgriez tas nedēļu atstāvēju, vakar es viņus paskaloju, un tas ir labāk dīķi, ja jūt ūdenī, paskaloju pābeļas zariem, pakar aizgāju šķūra, kas bija piestiep, tā visi ar sūnām apaugusies pābeļas zariem, pasvaidīju, un te viss to tā. Uz izpostīšanu. Pirmais punkts. Jēzus atstāja svētītes un aizgāja. Tad viņa mācekļi pienāca, lai radītu viņam svētītes celtnes. Otrais, bet viņš atbildēja un sacīja tiem, bet vai jūs redzat to visu? Patiesi, es jums saku šeit, nepalies ne akmens uz akmens, tas netiks nopostīts. Man labi sanāk tas lasīt? Jā. Tos punktus minēt? Jā, visus. Trīs, bet tad viņš sēdēja Olīva kalnā mācekļi, viena pienāca pie viņa un sacīja, saka mums, kad tas viss notiks un kāda būs tavas atnākšanas un pasaules galas zīme. Četri, Jēzus atbildēja un sacīja viņiem. Uzmanieties, lai neviens jūs nepievilktu. 5. Jo daudz ir ārts manā vārdā un sacīts, es esmu Kristus, un tie pievilkt daudz. 6. Jūs dzirdēsiet par kariem un karu baumām. Pielūkojiet un nebaidieties, jo tam visam jānotiek, bet tas nav vēl gals. 7. Jo tauta celsies pret tautu un valsts pret valsti, un būs mēģis bats un vietu vietām zemestīgs. 8. Bet tas tikai viss ciešanas sākums. 9. Tad jūs nodos mokās un jūs nonāvēs, un jūs būsiet visu tautu un īsti mana vārda dēļ. 10. Un tad daudzi ieļaunosies viens otru un nodos, un viens otru ienīdīs.
11. Un radīsies daudzi viltus pravieši un pievils daudzus, 12. Un tāpēc mīlestība daudzos atdzisīs, jo netaisnība būs pārpilnībā, 13. Bet kas pastāvēs līdz galam, tas būs pestīts, 14. Un šīs valstības evaņģēlijs tiks sludināts visā pasaulē, visām tautām par liecību, un tad nāks gals. 15. Un kad jūs redzēsiet izpostīšanas ienatību, esam svētajā vietā, kā to pravietis Daniels sacīs, tas to lasa, lai saprot. Tagad Daniela vajag skatīties. Daniela pravieti, kas līdz Kristus dzimšanai, simtiem vai tūkstošiem gadu iepriekšēji teicis. Tad tie, kas Jūdejā, lai bēr kalnos, sēmsēs un desno jumta, lai nekāp zemē iznest kaut ko no savas mājas, 18. Tas ir tīrumā, lai neatrižās paņemt savus virsvārus. 19. Bet bērds rūtnieciem zīdiem tanīgs dienās. 20. Bet lūdzēt Dievu, lai jūs bērši nenotiek ziemā vai sabatā. Vai tad tas būs liels bērns, kādas nav bijušas no pasaules sākuma līdz brīdam un arī vairs nebūs. 22. Un ja šīs dienas nesaīsinā, tad nevienam ies neizglābtos, bet izredzēto dēļ šīs dienas saīsinās. 23. Ja tad kāds jums sacītu, lūk, ja šīs tur ir Kristus, neticiet. 24. Ja celsies viltus Kristi un viltus pravieši un darīs lielas zīmes un līnums, lai maldinātu, ja tas ietrēks arī izredzētos. 25. Lūk, es esmu jums sako jau iepriekš. 26. Tad jums sacīs, lūk, viņš ir tūkstnesī, neaizējiet. Rudrais talps, jo kungs iecēla par savu saimi, lai viņiem dotu varību īstā laikā. 46. Sveitīgs tas talps, kur kungs pārnācis atradz to tādaram. 47. Patiesi, es jums saku, viņš to iecels par visiem saviem īpašumiem. 48. Bet ja ļaunais kalps sacīs savā sirdī, man kungs kavējās nākt, 49. Un iesārs sist savus līdzdarbniekus un ēdīs un dzers ar līdniekiem. 50. Tad šī kalpa kungs nāks tajā dienā un viņš to negāja ne stundu. Viņš to negāja. Tāds jautājums. Jūs brauksiet projām, kādu jūs mums novēlējumu vai ieteikumu dot? Man. Kādu jūs dosiet? Nu, veselību, izturību, dzīves prieku, enerģiju. Faktiski novēlējums viens, esiet tāds, kāds jūs esat tagad, nē, un viss ir kārtībā. Tīrumā neatgriezties. Tīrumā neatgriezties atpakaļ, kā saka. Nē, neiet tīrumā divatā. Neiet tīrumā divatā. Pa vienam iet tīrumā. Tad nevarēs paņemt. Tad ne... Jā. Vienu atstās, vienu paņem. Jā. Gulēš gultā maļsu, un tad līdzīgi tā tālāk. Es jums kā labāko novēlējumu saku, katru mēnesi vienu reizi nolasīt 24. Matija nodaļu. Viss. Es no sevis katru neko... mēnesi, jā? Katru mēnesi vienu reizi nolasīt. Un citiem ieteikt. Redziet, cik vienkārši novēlējums. Kurā dienā lasīt? Redziet, dienā pateikšu bērs. Redziet, kā muļķīgi. To nevajag jautāt. Pašam vajag izvēlēties. Kad un kā labāk. Kad labāk atcerīšies atpūs. Es jau tagad saku. Jā. Jā. Bet mēnesi vienu reizi. Tas mans novēlējums jums. Ne veselība nekas. Jo pēcīgs, ka dziedinā daudzus teica. Skaties, tu tagad esi vesels. Negrēko, lai ar tevi nenotiek kaut kas sliktāks. Ka vesels ātrāk sagrēko. Arī par veselību, tas ir krusts, to vajag, ne slimību, tas ir krusts, to vajag pieņemt un varbūt mēs daudz laimīgāki, nekā būtu veseli un kur trakotu, spēlētu un nelaimīgu padarītu citus, ne tikai sevi. A ja kas ieļa no vienu šiem mazajiem, pat mazajiem, tad labāk kaklās ir no akmeni un jūras sel. Jā, dīķi, no tāpēc jau tāda tā ir mūsu dzīve. Trausla viņa īsa un tos vajag sakrāt nopelnus tā kā pienākas, kā saka. Jo mūžībā gribēsies redzēt, kas ir tajā dienā. Daudz gribēs ieiet, bet nevarēs. O, tikā mani vīrs runājumi pa telefonu un nomira pie telefona. Nu, va, nu, va. Va tā. Dā, te daudz tāda visādi. Tā,
tagad nomira tik mūsu mīsas atbēda, tā ir pašā diena nomira. Nu, ārsts atbrauca šeit tiek tālāk, ko tev, tā ir pašā diena nomira. Un pats paņem ātrai zvanīt, nu, ārsts atbrauca ir. Viss ir tādu atgadījumu. Prītā cēlās firmas šeit, kā saka, priekšnieks arī tā cēlās. Es grītas nokritu, viss es pats šitie mani paņem no grītas uz šitie op. Nakti sakēra, ot, viss šeit, ot, bija advents. Šeit jau piegāju, galdu attaisīju, ka būtu man dievs, kas kāds uzvara vai kas silts. Man nav nekā, maz sīra gabaļus bija. Es jau biju izsmakts, es pēdējā. Nakti sakēra, ot, šeit nokritu uz. Nu, jā, jā, bet jā, visi ir broļi mojta bārnu, nabija nekā, nabija priecējies broļi, kas varētu, napalika? Vīnam ir vīsītā, ir, es nekot nāsu aizbraucis, ot, kas ir, es pats miris, pats jau sēlt visu laiku ar tavu telefonu, ar visu ko. Nu, jā, es, jā nav laika. Snūturi, es aizlūdzus, kas jau, bet... Nāzinu, ot, vīnu reiz te izvanīja, da, da, tā, ot, mums ir tā, o zemes, tā ir apformēta, bet nav mani nurakstēt neko, ir nāzinu, kā ir, un es prosu dīvam, kotru reiz prosu dīviņam, tu paliec man nukurtot jau auziņu, ka priekšā nav zemi izpirku, izmierēju, es saku, ar kipateku banku īsniegumu napalakstēju, ir pa golam visu saprūt, vēl jauna izpirku, viss kas var. A viens pats visu uzdomus, nav ar paspēju. Un bija viss kas, un ceļšanas viss kas, nu, nu tā ir vēl sajūt, bet nu tagad nezinu, kas jau kā. Man viss kaut kā, vat, viss, kaut kas mēs dzīvojam ļoti zemīgu laiku. Man viss līkas, ka ļoti zemīgu laiku. Jā, būtu tuvāk, varētu palīdēt, būja tuvāk. Jā, vat, zemīgu nav, palīgu man nav nekādu, vat, kas ir, nav. A te laikam mūs apkorti dzīvoj mūs tie kādi, vat? Jā, ir šādi tādi, naticēgi, krīvi ir, visādi, kas ir, vat, kas ir. Visi, kas ir bažnēcīs zemes, dzīvoja neviens nākis. Jauni saslimo, visi, ot, te kooperatīva prīkšnīs, soka par zemes treidēt, es nav. Bažnēcīs zemi kiera, netočnai visi jauni saslimo, i tagad ot pādējais, ka goja, mēs bažnēcīs tā esam izpēc postota kapcus par jaunu, izrūbežu koceļu, visāku, ot tagad jauns i toga slims. А вот Доля, не кажется, мы опустилим Юдас, спасакурось и пирогся, мы с наварами. Mani pošot kaunat apvainoja, prikšāda to ir dals ar savu visi ustubā savā mūsu šūros. A tas Arturs, kas pret mani tur nataisnības rakstīja, visā kukais, ka braukaļie savā ustubā, jo nu ir tāda slimenīca, dals sadīvura moti un motis prikšā mūsu kaus. I visiem taisa atgadījums, navar, tu sausmas kasīt, pasīt navar, pasīt šis troks, o. Tāpēc mēs jau ot nairadzam, o. Otras šatri, nu, sašovos. Visi, kas goja pretim, visim nalaimis ušaslos. A viss tam vajag, kaip šo parādījums. Šausmas, ko dora. Tak vecīs, jo šo tik ulasīm. Tu vajag saprast, tik ulasīm. Mana vārda dēļ visi jūs ienīs, un par jums visu jās jau jums tepīgu pipīgās runāt. Visi mana vārda dēļ, par jums visu ļaunu runās. Es no tev polna svietība. Svietīgi tā, svietīgi tā, astotā gala svietīgi, visi mana vārda ienies un par jums ļaunuras priecēs un līksmot jums liela alga debesīs, astotā kalna svietība. Tāpēc tur viss jau pateikts, ja mēs būti cita, cīšam, mums jau būtu viss vairs neko jau. A sopīgi, cīrs sopīgi. Uj, i kā pīsa vīnojās vadība goreigo. Ot man pošam nav tie roksti izpīsti, visi tās sasagadījās, cik tie pareizes natīsoju, a redakcijas, ka goreigo vadība prasīja, ka tūs manus rokstus nāliktu, arī skos nebija tie goreigos vadības savaidopie. Nu, ot ir izsī, mums vajag, ot. Jā, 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 jā. Nu, ko tu var darīt? Ot, neko nevaram darīt. Ot, divus aizsiltie zimas svātiem, divus vīnu īlika, a rieldnieņi vīna nāliktu. Redzīt, pats savu. Sirds sop, mēs pošam, ir tagad paprastu sivtietu uz skolotēju, pājām atpakaļ jūs. Sok, tis ir dorps, tis ir materiāls, taisa nevar sok to. Jā. I pošajau nākiet, kuras vārdi nedabaznīt, sajīt.
Pasaulē sarežģīt, redzēt, ja tos pīcis naprotīgos jaunavus, jau žego pa tū pošu ceļu, visāku jūs saprata, kad jūs ir, kad jūs vajag, redzēt, dabas uzstādīgā. Tikū lasīja vīnu paņems, divi maļas, divi gultā guļēs, tū darēs vīnu paņems, jūtru astos, vīnu paņems, jūtru astos, redzēt, kas ir? Ot tā jau šodien pasaulē ir, viss tas. Ot tas ir pret jums pacies rūkas. Un ordeni jūs snūnojies, ja tis, ot pie Daniela praviša, tis, ot tur, kas losa pravīt, Daniela, lai saprūt, praviša, Daniela, tis, ot aprakstītis. Ceturtais zviers, ort, ko teik brīsmīgs, kai Daniels tu podzīvo izamēja uz sejā, to divs atsiūtie no dabasim Engeli Gabrieli. Gabriela aizē izskat, Gabrielis atgojas pie Daniela soka, tu divam pateikamas cilvēks. Es atgoju tev izskaidot, ka spidīva debesīs pīraksies patīsiebas gromotā, kas attiecas uz pošu pādiju dīva nulu tu laiku, o šita laiku es soka stundu tu dīnu nazana. Lai skotos nu kūka, kaut lopas plauks pumpuri maigi, tot tev tie dīna durvīs mūna. Sabrīt, api Danielo pīraksies vienies atgoju, kas attiecas uz pošu pādiju dīva nulu tu laiku, nulu tu, o! Jūs saprakstiet, es jau tūlēt atnestu gromotu, kā saka, vat palasiet, kā saka, bet ja, nav laika, es jau devīnīsies, man četros jau vajag celtīs, ka izīt, ot kas ir, da, ot, atcituraisi, atēja tāda slima, kas atītie, naktī var atītie, lūkus satraucēt, i lūkus pīdējusēt, i saškandalēt, nu, a, ko tu var darīt, da. Jūs domājat, kur not na jūs runosite, mun na tavo gors jūs jūs runos. Redzīt, kas ir? Tu taip pateiks, ka nav ar taip kaut domājat, ka mēs runājam, ot, pravis tu runājam, na pravis. A ot, divus ir pasavis, jūs kūtī pīdzimā, jūs te ot, te natievs, ot, jūs ot, žītē labok mojoj. Labok mojoj, ot, jo gors ir runoj, na jau mēs runojam. Tāpēc, kāda, kā saka, dīva darbs tas gudrēbis, tas dīva rītas īpakojums. Ka vot kas divam nepatīk, lepnība nepatīk. Poci dēlēs grāk slepnību. Nu, kā lai cīnās ar to lepnību? Ko? Kā lai cīnās ar lepnību? Ar lepnību, kā cīnās? Nejūt, nejūt, kā tā lepnība pārņem. Jā. Nu, vot tā jau ir nelaime, ka nejūt. Nu, pilnīgi nejūt. Nu, a ko darēt? Kā, ko darēt? Ko darēt, ka nejūti? Da, nav tā kā nejūt, jo svātus rokstus, par ko es pasīju lasēt, dimatīja divas patrūt nūdaļu. Pa jau paušus, pordumoju visi, kā tu nežini, paušus, pordumoju visu zinosi. Jau būs kungu dīvu mīļot ar sirdi dviesi un protu, pat nesus paušus savalkeisu. Jā. Savalkeisu, mēs zinām, desmit dīva paušus. A Jēzus jaunīgs pie kū darēt. Jau būs kungu dīvu mīrēt ar sirdi, dviesli, protu un spāku, un savu tivo, kā es sevi pošu, šeit pravīšu un roksti, pilnīt būsi pēc plēstītas. Vo, redzi, cik es savalu, na 10 baustībos, a divai uzskaisu, ka, taisnotai uzskaisu, ka, nu, rodījumus, jau būs mīļot kungu dīvu ar sirdi, dviesli, protu un spāku, un savu tivo, kā es sevi pošu, šeit pravīšu un roksti, pilnīt un būsi pēc plēstītas. Vo, tāpēc tur, kā saka, pidīva, kā saka, nekaidu, ka nāzinu vai ko tur nav ar tai runu. Ot, es tev liet ir baustēbu spornus, atcerīs jau šitu, cik reižu namīļau cilvēku, cik augšu gribēju pasacelties, cik tu gribēju padarīt. Ot, šeit manas jauns, ot, mani trikumi vajag uz vārdus, paslēpēt, drupēt, ot, viss. Un tādā ot veidā, ko tu darēsi. Visi nesam Kristi, visi mums ir Kristi, nav nevīna bez Kristi. Tie soka, kuri soka nauda vai ku, jau tai nelaimēgi, ka tos naudas būtu daudz, ka vēl nelaimēgi, nelaimēgi būtu, vēl nelaimēgi. A ot, soka, ka kādam kieņam, ot ir viena laimēgi, skieņiņš, da? Tagad visi nūkstuļi, ka jau nav laimē skrakma. Tagad īšmeklēt laimē skrakma. Nu, i pašli apsaigoja visu valksti nav nekur. Mežā satīk ir salma, šie cilvēks ir ļoti skaisti prīcīgi zīt. Vat saka, i tam nūtiek, tas laimis kraktis, ko meklējam ir. A i pīt, a i saka, a man nav gan to es tāds princijas. Nav, tāpēc jūs visu princijai, ka jums nav tas mos, nav. O, ala tis, ka daudz. Ka man nav. Kā tikai tu jums būtu, ka es varu to visu sapkalpot, jums, ka tikai īt, ka tikai ripoju, vairs man neko nav. Nav, jā.
Kā jums siltums ir uz galvas, paēst tirku, samaksāt. Na siltums jums! Nu jums, jā. Jums, na siltums. Jums, ja jums ir jums uz galvas, un indīna smaiža, parūšu pasatēt cidī. Jā, jā. Parūšu pasatēt cidī. Vakarā pasatēt. Da, da, da. Pēdzīt dīvus, ka viss. Da, da, da. Da, otkārīs līdzus. Lielus, kā saka, tāds, tie svāti ir augsti, tie Kristus evangelijas, nu tie mūsu korēgo maize, kas tiešām cerēbu dūt, i gaismu, i žēlestēbu, i izturēbu, i visu tu, dēļ ko tu dzēvoji, dēļ ko tu Kristu nesi, ka nav, tu neesi bez mierka, ka tev ir skaists smierkis. Kad jau skaist smiekis, ka mūna voda pasniegta augsta jūdne glūs savu solgu iz debesīs nesaunies, jo. Ka mums vajag dzīvot visu tarp Dīvu, snādzam, pacīšam, ka mums par to visu pacīšam, pasētu galvas vietībā. Mūna var dēļ visi jūs īnēs, man šis ļauni glūs, prīcējās ir līgas pat jums, lielā Olga debesīs. Da, tāpēc, vat vajag kā prīzu, un tu talentu. Jūrē pīlis plodā, o, i sapratu mani napelnēti mani vis bādīju, pots nabūk savu drēbu, prieš atdūt mani, o. Anā zinā, ka pots kailus, nūžalnojums, o, redzi? O. A, ka mēs nazinosim svātus, nebūtu mums svātus rokstu, mēs nabūgi. Mēs nabūgi, mēs nazinām, kad ir kocīs, mēs zūbs ar zūbu atspratēts, es vidā to daļu pašu tam lēdzīgi. А тай, ну гривти, гривти висай, виси кристи гривти, весь потянулся, раудовся, ну собейся, ну совайдись, весь высокулиц, сердцили, мне все кука, сука, я стал слиту на вору, что же, на что же там лезь, веки, бет я си лезь, бет я последствий с дивином, ка, дивин шарка, сука, на ту единишку, а коли бы тады майзе идти идут, мирено ему, по сватаем локстим, и по том цитом литом, ка, сука, кату наиси отстоц, катеви кавкас, tur augšā atceras, ir, ka tev paliec Kristu, tu unies tam leidzīgi te toļu, un tā daudz veidā. Ot, ka nevar lūkus nūlēs, nevar tikai par, kā es saka, laicīgu dzīvi dūmot, ja vajag dūmot, kā es saka, kas skaisto, kā es griltumus, kas ir skaisto, kā es griltumus no evangelijā? Kas skaisto, kas ir griltumus no evangelijā? Nu, pasūt. Uz mani nestiekas, es tur nezinu daudz. Kas? Nu, kas nāznāc? Kas ir evangelijā? Jā. Kas? Grīvtēbā. Ko? Grīvtēbās. Grīvtēbās, jā. Kur nabādā Lazars pīvā, kuļēja un suļa laizīja. Un eņģeļi pornēsē uz dabasim. Par Dīva moti nav nekas padēļas visi, a eņģeļi pornēsē uz dabasim. Un ilika Abragamam kliepi. Un ilika Abragamam kliepi. Un pacieļa bogotīgs atstāv sapragam, lai pamiercē piekšta galu iudini un lišķītas lūnā lūpam. Jo duravam guļē. Redzit? Tu tad baudēji visus labumus, a Lazars guļēja zem golda. Nais golda, es piduravu guļēju. Zem golda es suņi laizē, a tā ir... Nā, ne zem golda, piduravu. Piduravu guļēja. Zem golda un suņi... Nē, zem golda, tī ir pēc Izraēļu ģēļu. Drupanes mācējā. Un nekas nedēja drupu, nekas nebūt, nu kādā, redzi, jū nalaida nekas uztubā, tur vajag pat leidzība, vajag pareizi saprast, a zem golda tis bija Izraēļa kieņenš, kurš bija atkritījais, jis nailikacīgs valdīja, un jis skrita pretinīka, jis izgoja pretinīkam prikšā ar moti visu, ot, jūs nūgalinoja, jām izdīvra acis, atsierta rūkas, atsierta kojas, i zem golda ropoja, ko jis numarīt, zem to īnanīka, treiks tik mieņš valdīja. Вот как сира. Этот по кути Игнатисекс, вот эту парт Игнатисеку каждую шуду саяна. Да. Вот Иисус говорит, что сока я тебе лию, но или он кое рукать, что поцатирся. Я бы жать себе там с рукус. Кое сизи урать, и мы уже от поза кто кеня голда, вдруг он сидя хоть номер. Во. Видите? Во. Un to pēc tur vajag šausmēgi, jo es runot sopšīts, es nevaru tam liedzīgi tā toļu. Vot, a tis piduravu guļē, jo nekas īkšā nalēd, reka Jēzus, ka vajadzēja dzimt, kas jau lādi īkšā. No jā, kūtīnē tūcīmē, jā, tāpēc, ka nevajag saprast. Labāk dāro īlais, no jā. Nu, a kas tie grūtie būs šīvi, tie lais sievu klopu, tas uzlīgs, es tam liedzīgi tā toļu.
Вот как и слизис. А тут вайк парень сапрасти, вот вайк подумать, деньги ли порнися, какие уж то мусы, не, ну, без муна, та возинись, моцно и уж у голову снапрасти, какие уж сына, кому уж сидел, то дма вида, веселее было, веку, без был, то пазу душа издалась. А когда уж мы все идем к Христу, не ж, я спасу бедные, мы слежу к Христу, когда будем еще песец, вот то есть, ты пачить его, пошли ты дургум, там, на лаймегам, лазером, Пацитие, пока есть не курня, не найдете дива, а пиеме миленьки пацитие тушки за Христу. И кай думали, энгели порнися из-под коем ногу, энгели порнися уздавайся. Во, видите? Ну, то бы сюда люди его свои катались, что тайну, иду, кай, сука, не иду, кай, все, вот, гелия, не иди, его скайся, какой день спом свои пацисту Христу, кай, вай, сайду, саугусу. А когда мы еще на отрубно блядем, а черт свергли уж сыты с думы свои, снажи не калял на изгорской рюцу ушла, а грюс от думы, и на ирадзем дивушку тебя ира, копец из мани отстоя, и пошел, и долек, и дилек, долек, и дилек. Вот и мега обстинная, вот когда ты снимешь. А тут бывает какая сока, вот не марадость. Дай, когда ты еще открыл тебя, босс, Зенитку им своих дарит обстрел, лазера нутыкому, меньше лазер, ну, кстати, мать, я девочек, Сатурну, отец Эгина, тот, кто вправе спастись, а тот, кто ты скажешься, издевейба, катитит ерпету, он отсидит из-под ту таленту. Ага. Резит ты же зуб горейгайс, зуб горейгайс, как прит портал циту вертеть. Во, зину кунг скальству я ся отзвабеем, да, а вот сирена позина, вот а кам аду туку атьемом, а там кам дал. Вот посидет. Там кам дал, там тих дусу, а да, да, там дусу, там дусу портил небе, там. Кам дал, там весь буш дусу, там буш портил небе.